Nu, sākumā es baidījos. Nekad nespēlēju play-off. Bet, kā saka spēle, viss atstājās aiz laukuma. Mēs iespēlējam, kā vienmēr. Ieraudzīju citā gaismā, jo kaut kā čeļi pilnīgi savādā koncentrējās. Play-offs pilnīgi cita komanda. Es nepazīju čeļus. Atkal pozitīvā ziņā. Pilnīgi savādāk spēlē. Nav vairs tur kaut kāds, tur kaut kur atmetīšos. Tur tādi. Čeļi pilnīgi savādāk spēlē. Cita atbildība. Līderi dar. Braucu atbalstīt, nevarēju atstāt palikt mājās un neskatīties, kā šaļi spēlē. Tomēr savējās spēlējis visas spēles, nevienu neizlaidu, no ko es nācu atbalstīt. Отличный, боролись, были проблемы, конечно, небольшие, но коллектив сложный, тренер хороший, все довольны и все отлично. Spēle ļoti morāli sagatavojāmies, visi komandi bija riktīgi noskaņot, izgājām ārā ar labu pārliecību un pašā pirmajā minūtē, man liekas, tā bija, man liekas, pirmā minūte, mums sanāca iemest, pretinieki kļūdījās, atdeva piespēle man tieši znūjas un sanāca iemest goliņu. Un tad jau, kā saka, maisam gols bija vaļā un aizgāja visus priekšu. Uz finālu iesim ar pilnu spāru, kā vien varam. Cīnīsimies, sitīsimies līdz pēdējiem. Mums bija nu, tāds lieliski emocijas pēc pagājušajā spēlē, ja, ar to procelo. Grūtiska bija sērija, nu, šeit būs nav viegli atbūt. Bija grūti, baigi bija saņēmušies salīdzinot Artilai, nu tur pavisam savādāka spēle. Pretiniekiem pat vecāka gada gājuma oguļu skrēja kā jaunībā. Mums tur izskrita pāris labi aizsargi šodien, tā kā, kas varēja tie atbraukt, nu malači. Parasti mēs sākam ar pirmā spēle, mums ir pati neveiksmīgākā, tā kā praksa rāda pēdējā spēlē, ejam uz priekšu un ar, kā saka, labāku rezultātu un tikai ar uzvaru. Tā kā būs lavīne, baigi grūti nākamajā spēlē. We'll be right back.
Надо сказать, что ребята все здорово добавили. А когда начиналась лига, казалось, что, ну, не то чтобы просто, но тем не менее все собрались. И надо сказать, что система игры достаточно, ну, приличная. Все играют в давление. Многие процессы в полуфинале вообще был какая-то катастрофа. Они нас просто раздавили. Честно сказать, нам здорово повезло. Там, ну, как повезло. Мы, конечно, трудились ради этого. Но реально уровень вырос, и в конце, ну, очень равно. Очень равно, очень равно. И это приятно. Всегда интересно играть равную игру и выигрывать вот так по булитам с эмоциями, нежели превосходить как-то в классе. Это здесь ни к чему. Мы приходим эмоции оставить, поэтому вот это вот важно. Komandas vienāds, es domāju, ka čaļiem prieks ir pa balvām, ja, kas tiek katras spēles tiek pasniegts. Par to, kad ir aktīva mājaslapa, bildes, spēles, es domāju, ka visi katrs atcerās to Winter Classic, kas bija. Tā kā sezona, es domāju, ka bija tāda piepildīta un čaļiem ļoti patīkama.